Raidījumu cikla Latvijas pierobeža dienas grāmata 8. Raidījumā gastāsim Baļtinovā, cīši latgaļiskā vītā, kas atsaruna tivai robežā ar Krīveji. Raidījumā par Baļtinovu mūsu ceļojumā vedīs vairākas iedzīvotājas un dalīsies pieredzē gan par saimniekošanu laukos, gan pierobežai specifiskākiem jautājumiem. Tāpat ielūkosimies katoļu baznīcas un apkārtējo pilskalnu vēstures līkločos. Cikla Latvijas pierobeža dienas grāmata 8. Raidījums jau 23. Janvārī 17:30 kanāla RTV Virszemes apraidē Latgales reģionālajā televīzijā, kā arī 24. Janvārī 20:30 kanālā TV 24 un 4. Februārī 9:30 no rīta kanāla RTV Vislatvijas apraidē.